Re, viss ēters ir te! Šonedēļ Daugavpilī norit Slāvu kultūras dienas, tas ir pašvaldības iestādes ikgadēji rīkots pasākums, kam kā apgalvo organizatori, Krievijas tieši atbalsta vai līdzdalības šogad nav. Ukraiņu kolektīvu uz vienu skatos kopā ar Krieviem šogad gan nekāpi. Kāpēc, skaidro Dinija Jemeļjanova. Karš starp divām Slāvu tautām Daugavpus Krievu kultūras centrā netiek apspriests. Tā Slāvu kultūras svētku atklāšanas dienā vērtē iestādes vadītāji. Tas gan nenozīmē, ka kopienā par to nepārdzīvo. Katram ir sava sape, un mēs varam dalīties, bet tikai nu, ar tiem, kuri mūs ir tuvinieki. Bet nu, mēs nerunājam par to oficiālus apstākļus. Nu, mēģinājuma laika vai kā. Šī gada svētkos bez krievu kolektīviem piedalās arī vietējie poļi, taču ne ukraiņi. Organizatoris teikto, ka ukraiņi gan aicināti, bet atteikuši aizņemtības dēļ, Daugavpils ukraiņu biedrības mērijā vadītāja Nadzeždi Stahovska apstiprina. Viņa gan atzīst, ka ir arī biedri, kas Slāvu kultūras dienās atteikuši piedalīties politisku uzskatu dēļ. Iepriekšējos pasākumos piedalījušies arī krievi no Krievijas. Sadarbība bija, protams, bija, bet nu, sadarbība nebija neatiecas uz finansējumu. Tas bija nu, tāks, morāla palīdzība, teiksim tā. Ciešu sadarbību ar Krieviju vai Krievijas vēstniecību noliec arī organizācija, kas kopš 2011. Gada Latvijā rīkojusi Krievu kultūras dienu pasākumus vairākās pilsētās. Mēs Rosiju šeit vidīli kā gostja. To jest, Мы сотрудничали с российскими регионами, вот с Псковской областью. Mēs Krieviju šeit redzējām tikai kā viesus, sadarbojāmies ar Pleskavas apriņķi Sanpēterburgu. Un palīdzība izpaudās tajā, ka viņi sūtīja tādu kā radošo desantu, sūtīja vai nu orķestrus vai nu māksliniekus. Finansiāli visus šos pasākumus pārsvarā atbalsta pašvaldības. Krievu kultūras dienas šopavasar nenotiek, taču par rudens plāniem organizatori biedrība kultūras atbalsta fonds vēl nav pārliecināti. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.